nekā 70 gadi pagājuši kopš 40. Gada vasaras notikumiem. Mūsdienu vēsturnieki viennozīmīgi traktē to gadu kā Latvijas okupācijas gadu. Tieši tā tas tiek pasniegts radio un televīzijā, grāmatās un avīzēs. Jebkurš, kurš mēģina izpētīt, kas tad notika ar Latviju tajā liktenīgajā gadā, tiek pasludināts par valstī nelojālu cilvēku, ar kuru viedokli pat nav jārēķinās, kuru pat nav jāuzklausa. Mūsu filmā mēs izanalizējām, kas tad notika 40. Gada vasarā. Sev palīgā ņēmām tā laika kroniku, dokumentālu laikmetu atspoguļojumu, kā arī aculiecinieku teikto. Mūsu filma svaroņi nav nec politiķi, nec vēsturnieki. Tie ir parasti cilvēki, sava gadsimta un laikmeta aculiecinieki. Runājot par tā dēvēto padomu okupāciju, vienmēr tiek minēts 1940. Gada 17. Jūnijas, sarkanās armijas papildus kontingenta ienākšana Latvijā. Apzināti netiek minēts tas fakts, ka sarkanā armija atradās Latvijas teritorijā jau kopš 1939. Gada, pēc Ulmaņa un PSRS valdības 5. Oktobrī noslēgtā savstarpējās palīdzības pakta. Nu, okupācijas terminoloģija visiem ir zinām, ko nozīmē okupācija, tāpēc es pie tā neapstāšos. Bet kā var saukt par okupāciju, ja valsts prezidents 39. Gadā noslēdz līgumu par kara bāžu atvēršanu Latvijā. Kam pēc kara bāzēs abās bija tikpat daudz karavīru, cik Latvijas armija. No šodien arī kara bāzes ir daudzām valstīm ārpus viņu teritorijas, un neviens nesaka, ka viņi ir okupējuši šīs valsts. Bet attiecībā uz Latviju, pie kam interesanti, ka par to okupāciju tās valodas sāk nāk no tiem Daugavas vanagiem emigrējušiem, kas bija projām. Viņi sāk to lietot un ļoti ātri ieviesās arī mūsu dzīvē. Tagad, nu, kam tikai nav slinkums, tie tik runā par okupāciju. No padomu saimnības ar līgumu, ar Ulmaņa valdību, Cīrvā, Gudiniekos, nu, Liepājā, Ventspilī. Bija saskarē ar padomu armijas karavīriem. Piedalījās mūsu sarīkumā uz ballītes, kā saka. Un neviens tā, nu, izņemot aizsargus, kas Ulmaņa kantais tavai visu laiku ienu neieredzēja padomu armijas karavīru, bet viņu tāds iespaids nebija lielas. Viņi baidījās arī atklāti, kā tur nolikt vai nozākāt, bet nu, viņu spēki jau bija mazākumā. A mēs viņu cienījām, mēs kopīgi balīties tur dejojām ar padomu karavīru piedalīšanos, un viņi tur savus priekšnesumus vēl pasniedza. Un ļoti tā draudzīgi tika uzņemta, ne tā kā šodien saka, ar vārdu ienāca, neviens ar vārdu neienāca. Vieta iedzīvotāja ļoti, nu, kā saka, mīļi un labi sagaidīja padomu armijas karavīru ierašanos šeit. Tā kā tas viss tika uzpūsts tagad, šodien. Tādā laikā viss norītēja, tagad tam bija jābūt. Kopš 39. Gada Eiropā plosās otrais pasaules karš. Tas pastiprina Latvijas ekonomikas krīzi. 1939. Gada beigās rūpnieciska ražošana samazinās gandrīz par 30%. 40. Gada maijs ir brīdis, kad valsts tuvojas savam faktiskajam bankrotam. Tiek pieņems lēmums atlaist katru trešo tautsaimniecībā strādājošo un aizliegt pieņemt darbā līdz 40. Gada 15. Oktobri. 40. Gada pavasarī lielākā daļa uzņēmuma pārgāja uz 4 dienu darba nedēļu. Strauji pieauga bezdarbs, joprojām aizliegta vārda un preses brīvība. Pastiprinās politiskā cenzūra.
Aizvien biežāk Latvijas iedzīvotāji pievērš uzmanību PSRS sociāli orientētai ekonomikai. Aizvien lielāku popularitāti tautā iegūst pagrīdē esošā Latvijas komunistiskā partija. 40. Gada 17. Jūnijā pēc savstarpējās PSRS un Ulmaņa valdības vienošanās Latvijai ienāk sarkanās armijas papildus kontingents. Gan pilsētās, gan laukos cilvēki gavilē sagaida sarkanarmiešus ar ziediem. Sarkanās armijas ienākšana, teiksim, mēs bijām jaunsaimnieki, teiksim, nebijām starp bagātajiem, kad mēs bijām priecīgi par to. Mēs priecājamies, un netālu no mūsu mājas ar tur bija tāda vasaras garnizona nometne. Nu, un tad, kad ienāca sarkanā armija, tad gar mūsu māju tur gāja ceļš. Cik es atceros, tad mana mamma un mana tēva māsa tos karavīrus sagaidīja ar ziediem. Un pēc kara mēs šausmīgi no tā baidījāmies, ka tikai kāds kaimiņš to nebija redzējis. Bet nu sagaidīja ar prieku. Tas 40. Gads jūnijā, to es skaidri atceros, kā pa to rādio Ulmanis teica tā, palieciet visi savās vietās un es savā vietā palikšu. Tā kā lai nesaka, ka Ulmanis tur bija piespiests vai kā to teikt. Ka tas, un visi, jo visi cilvēki bija ļoti priecīgi, kad ienāca padomju vara. Kā mēs ar lielu prieku sagaidījām? Ar lielu prieku. Klapējam un priecīgi bijam un viss teica. Tiešām sagaidīja ar ziediem. Jo uzskatīja, ka tā ir tautas armija. Un viņa attieksme par latviešu cilvēkiem bija ļoti pieklājīga. Un viņa palīdzēja vīdot dzīvi tādu, kāda mūsu tautaņa laikā vēlējās. Dramatiskākie notikumi notiek Rīgā. Šeit, galvaspilsētā, policija nežēlīgi izklīdina cilvēkus, kuri nāk sveikt sarkanarmiešus, mīda viņus ar zirgiem, piekauj. Vairāki desmiti ir ievainoti, nogādāti slimnīcās. Vēlāk divi no gūtiem ievainojumiem mira. Pēc Kārļa Ulmaņa 34. Gada 15. Maija fašistiska apvērsuma tika padzīta likumīgi ievēlētā Saeima, aizliegtas visas politiskās partijas. Vairāk nekā 3000 cilvēku tika ieslodzīti Liepājas koncentrācijas nometnē, valstī tika likvidēta vārda un preses brīvība, ieviesta stingra cenzūra. 40. Gada vasarā Rīgas centrāla cietumā atradās vairāk nekā 250 politieslodzīto. 21. Jūnijs. Šajā dienā notiek pirmā oficiālā jaunās valdības sēde, kuras laikā tiek amnestēti politieslodzītie. Pēc Latvijas komunistiskās partijas aicinājuma Rīgas ielās izgāja vairāk nekā 70 tūkstoši cilvēku. Kolonas ar sarkaniem karogiem, transparentiem dodas uz centrālu cietumu pusi. Atvērās vārti un iznāca vesela rinda rokās sadevušies pa divi stipri vīri un nesa atbrīvotos ie politieslodzītos uz rokām. Daudzkārtīgi sauca brīvība, urā, bravo.
Runājot par 21. jūnija un pārējām 40. Gada vasaras demonstrācijām, ir jāatzīmē tas fakts, ka šodienas vēsturnieku sacerējumos tās vispār nefigurē. Vai nu tās tiek skaidrotas, kā sarkanās armijas organizētas un piespiedu kārtā izvestas demonstrācijas. Netrūkst arī tādu vēsturnieku, kuri apgalvo, ka šīs demonstrācijās gāja vienīgi pārģepti sarkanarmieši. Kas sākās tie atmodas laikas, strādāja universitātē. Nu, un tad jau visi tie zinātnieki šodienas, kas ir visi vēsturnieki, visi bija partijas biedri un visi bija pasniedzīja universitāte. Arī mūsu partijas organizācijā un mūsu fakultātes dekāna vietnieks, viņš jaunāks par mani dažus gadus ir, es tagad ir nelaicis jau. Viņš uzreiz uzstājās, jā, nekāda, kā saka, brīvprātīga iestāšanās nebija. Visas tās darba ļaus demonstrācijas, tie bija pārģērbti sarkanarmieši. Privātās tērpos un viņi, kā saka, tās demonstrācijas izveda. Es viņiem saku, nu jūs jau esat jaunāks par mani, jūs to nepieredzējāt. Bet es tajās demonstrācijās piedalījos. Un tajā laikā es nepārvaldīju krievu valodu. Viss mēs samanājums latviešu valodā. Ja tie bija pārģērbts arkanarmies, tad viņi visi bija ģenīki, ka viņi varēja pa pāris nedēļām apgūt latviešu valodu. Tas man ir savu smieklu. Tad jau saties jāpieņemi tas, kad saties, tūkstošiem nu, krievu karavīri saties, jā, sarkanarmieši, tika apmācīt arī latviešu valodā un sekmīgi to apgūs, saties, piedaloties visos tajos pasākumos un demonstrācijās. Nu, tās ir vienkārši muļķi, to fiziski nav iespējams izdarīt. Jā. Tā kā, nu, tas ir tāds pārāk baltiem diekajiem šūts attaisnojums, jo mēģinājums saties, pierādīt, ka tie nebija Latvijas iedzīvotāji, kur izteicanī laikā savus domas. Nu, kāds ir varbūt taisnība, kad demonstrācijās piedalījās un gāja laukos mūsu pašu kaimiņi, ko viens otru pazina. Tur tu nevarēji pateikt, ka tu esi Kārlis Miķeļa vietā vai Jānis kaut kāda Pētera vietā. Jo katrs viss dzīvojot kopā laukos viss viens otru pazina un zināja. No pilsētas mums galvenā pilsēta bija apriņķa centrs, aizpute. Tur arī viss. Cilvēki viens otru pazina, tur tu nepārģērbsies, neko viens otram neiestāstīs, tā, kas nebija un nav. Un visi gāja mūsu sadža karoks roka, un visas svecenes iet, visi gājam, uz tam mītingiem gājam, lustīgi bija gāja. Es arī redzēju, dzirdēju, izjūtu to mītiņo gaisotni, un es, protams, ka es tur redzēju pazīstamus cilvēkus, cik jau nu tādā vecumā es tur, nu, arī bērnus, ar kuriem kopā jau skolā gājām. Nu, ar vārdu sakot, nekādu tur tādu, kaut kādu teātri pārģerbšanos vai kas tad, nu, es tak, visādā gadījumā pieaugušie cilvēki, par to noteikti runātu, jo tādās nelielā apdzīvotā vietā kā Balvos cilvēki citu pazina visi, un ja būtu kādi tur sveši, tādi kaut kādi, nu tad gan jau tas, kā saka, Ilēnu maisā nenoslēptu. Tas ir pilnīgi politisks triks. 4. Jūlijā Tautas valdība pieņem lēmumu par saimas vēlēšanām, paša saimas darbības atjaunošanu. Pēc Komunistiskās partijas iniciatīvas tika izveidots Latvijas darba tautas bloks, kas apvienoja vairāk progresīvos spēkus ar vienotu priekšvēlēšanu programmu par mieru, par maizi, par tautas brīvību. Vēlēšanas notiek 14. 15. Jūlijā.
Tās raksturojas ne tikai ar pilniem vēlēšanu iecirkņiem, bet ar dziesmām, dejām, priekšnesumiem visā Latvijas teritorijā. Grāmatā Latvijas vēsture 20. Gadsimts ir teikts, ka vēlētājs negatīvi ietekmēja un piespieda iet uz vēlēšanu iecirkņiem sarkanās armijas piedalīšanās šajās vēlēšanās. Savukārt, Latvijas vēsturnieku komisijas rakstos ir teikts, ka grūti izvērtēt, kāda bija vēlētāja attieksme pret šīm vēlēšanām. Palīdzēsim mūsu vēsturniekiem tik galā arī ar šo jautājumu. Lielā sajūsmā un vienprātībā Latvijas tauta vēlē mūsu uz zemes augstāko likumdevēju – Saeimu. Iet balso darba tauta, kurai plutokratiskais režīms 1934. Gadā 15. Māja naktī nolaupīja viņas tiesības – preses brīvību, biedrošanas brīvību, streika brīvību un 1. Māja vispasaules strādniecības solidaritātes demonstrācijas brīvību. Nu, darba tauta! Gaišajās jūnija un jūnijas dienās atguva savu brīvību un atguva to uz visiekiem. Un skatījos, kas notiek. Un pirms tam bija diezgan liela aģitācija par tiem cilvēkiem. Un es domāju, ka ne tikai to mēs pārliecināts, ka nekāda falsifikācija nebija. Tā bija, tādī laikas, tiesim, tāda tautas gribas izpausme. Tā kā ļaudis, nu kā parasties, un nevienu nepiespieda ar vāru, vai ne, tā ļaudis gāja, nu nobalsot. Tur gāja cilvēki ar prieku un nobalsoja viss tā kā, nu, tā kā pienākas un nebija tā kā tagad, kad cilvēki vispārībā negrib iet vispār uz vēlēšanām. Toreiz bija pavisam citādāk, cilvēki bija pacilāti un cerēja uz labāku dzīvi un taisni to brīdi viņi skaitīja, ka tā ir brīvība, nevis kaut kāda apspiešana vai kaut kāda tur okupācija, kā to tagad atzīst, nekas tam līdzīgs nebija. Sarkanās palīdzības noorganizētās skrejošās kolonas gādāja par iespēju, lai katrs pilsons varētu izpildīt savu pienākumu pret tautu. Saimniekiem, kādi aģitātori, kuri mēģināja ietekmēt savus kaimiņus, lai neiet uz vēlēšanām un tā tālāk. Bet vēlēšanās, kā zināms, notika vasarā. Zemnieki bija laikā arī darba pilnas rokas, bet uz vēlēšanām tomēr devās absolūtais vairākums. Balsotāju priekam nebija gala. Thank you.
nosaukšana arī notika aizklāti. Un nekāda tur vardarbība. Un, protams, ka laikrakstos un tā tālāk tika publicēti materiāli, kas aicināja balsot par darba tautas frontes kandidātiem. Nu, tas taču nebija dabīga lieta. Gāja vēlēt paši pēc savas vēlēšanās. Un bija ar tādi, kuri negāja. Neviens par to viņus, kas saka, pie rokas neņēma un uz iecirkni neveda. Pirmie savu balsi nodeva ministru prezidents profesors doktors Kirchensteins un Latvijas komunistiskās partijas centrālkomitejas sekretārs Biedrs Spure. Vēlēšanās pārliecinoši uzvar Latvijas darba tautas bloks. 18. 20. jūlijā visā Latvijas teritorijā notiek mītiņi demonstrācijas. Iedzīvotāji galvenās prasības – dibināt padomju varu, pievienot Latviju padomju savienībai. Pa uzvaras manifestācija tauta nāca ar nelokamām prasībām jaunai saimai. Mūsu prasība deputātiem – dibināt padomju Latviju. Mēs prasam Latvijas pievienošanu padomju savienībai. Lai dzīvo padomi Latvija, kā 14. Padomi republika. Lai dzīvo broļi Latvija! Lai dzīvo darbu tautas bloks! Lai dzīvo darbu Latvijas! Вперед к новой, радостной, счастливой жизни в прочном, нерушимом, вечном союзе с нашим и вашим другом, великим союзом советских социалистических республик. Вперед, товарищи! Jūlijā uz savu pirmo sēdi sanāk tautas saima. Pēc deputātu reģistrāciju saima sāk savu darbību. Sēdi atklāja vecākais deputāts Dāvids Krūze. Pēc tam vārdu ņem deputāts Žanis Skure. Likumīgi ievēlētajiem tautas priekšstāviem jaunai saimai šodien jāizlem. Kādu ceļu turpmākies Latvija, tas ir jāizlem jautājums par valsts varu. Kāda jābūt šai varai? Pamatos mums jau
savus paskaidrojumus, norādījumus ir devuši mūsu vēlētāji. Strādnieki, zemnieki, karavīri un darba inteliģence. Un mums, kā patiesiem tautas pārstāvjiem, kuriem tauta ir uzticījusies visā pilnībā, visas prasības ar jāievēro un jāpilda visā pilnībā. Mēs saprotam strādnieku šķiras, zemniecības, karavīru un darba inteliģences prasības. Mēs saprotam to spēku un nesalaužamo gribu, ar kādu tauta uzstāda savas prasības un prasa galīgi un uz visiem laikiem izlemt jautājumu par valsts varu Latvijā. Izpaužot visu Latvijas darba tautas gribu, Saeima no šī brīža pasludina padomju varas nodibināšanu visā Latvijas teritorijā. Šajā dienā Rīgā notika grandioza darbaļaužu demonstrācija, kurā piedalījās vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēku. Tas ir katrs trešais rīdzinieks izgāja pilsētas ielās. Cilvēku pūļi gavilēdami sveic tautas saeimas lēmumus par padomju varas pasludināšanu Latvijā, par pievienošanu padomju savienībai. Jūlijā tautas saeima ievēl pilnvaroto komisiju, kura jānodod saeimas lēmumu PSRS augstākai padomei par Latvijas iestāšanos padomju savienībā. Visa Latvijas darba tauta izvadīja saeimas izvēlētos delegātus uz Maskavu, lai lūgtu padomju sociālisko republiku savienība augstāko padomi uzņemt padomju Latviju par līdztiecīgu locekli. Latvijas darba tauta, viņas vēlētā saima un Latvijas komunistiskā partija ir delegācijai uzticējusi svarīgu un vēsturisku uzdevumu atvest mums tiesību un brīvību. Столицы с огромной радостью встречают представителей трудящихся Латвийской Советской Социалистической Республики. Трудовой народ Латвии навсегда покончил с ненавистным ему реакционным режимом. Латвийский народ положил конец хищнической губительной политике старого буржуазного правительства и образовал новые правительства,
отвечающие коренным интересам трудового народа. Товарищи Красной Москвы, мы члены делегации Народного Сейма Латвийской Советской Республики. Приветствуем вас от имени всех трудящихся латвийского народа. На нашу долю выпало великое счастье обратиться к Верховному Совету СССР с просьбой о включении нашей республики в великую семью Советского Союза. Augstākās padomes deputāti. Visas Latvijas darba tautas vārdā atļaujiet man nodot dedzīgu sveicienu jums, Padomju Socialistiskās Republikas Savienības augstākās padomes deputātiem un caur jums visai lielai padomju tautai, padomju valdībai, viņas galvam Viečeslavam Mihailovičam Molotovam. Un visas pasaules darba tautas lielajam vadonim un skolotajam Josifam Visarjonovičam Stalinam. Mēs esam nākuši šurp sirmā Kremļa mūros, lai mūsu tautas vārdā nodotu lielajai padomju savienībai brālīgo sveicienu, lai izteiktu mīlestības un draudzības jūtas, ko sajūtam pret PSRS. Sestajā augustā visā Latvijā notiek grandiozas demonstrācijas un mītiņi. Iedzīvotāji ir saņēmuši ziņu par Latvijas iestāšanos Padomju Savienībā. No 24. Līdz 26. augustam notiek Latvijas tautas saimas otrā sēde. Tās laikā tika pieņemti lēmumi par Latvijas PSR konstitūcijas pieņemšanu. Tautas saima tika pārdēvēta par augstāko padomu. Par augstākās padomes prezidiju priekšsēdētāju ievēlu profesoru Kirchensteinu, tika ievēlēta arī jaunā valdība ar Vilu Lāci priekšgalā. Līdz ar padomju varas pasludināšanu un Latvijas iestāšanos padomju savienībā, padomju valdība veica vērienīgus sociāli-ekonomiskus pārkārtojumus. Īsā laikā tika nacionalizēti rūpniecības un tirdzniecības uzņēmumi, veikali, bankas, daudzstāvu nami. Jo 40. Gada beigās rūpniecība sāk strādāt pēc vienota plāna. 41. Gada pavasarī tika likvidēts bezdarbs, trīs reizes paceltas darba algas. Visi iedzīvotāji ieguva valsts garantētu bezmaksas medicīnu un izglītību.
Lielas izmaiņas notika arī laukos. Zemi ieguva vairāk nekā 50 tūkstošu bezzemnieku ģimeņu. Vēl 20 tūkstoši saņēma zemes piegriezumus. Zemnieku sāka apgādāt ar modernu lauksaimniecības tehniku, sāka veidoties pirmās padomju kooperatīvās sabiedrības. Visi šie pārkārtojumi nepārprotami liecina par sociāli-ekonomiskās iekārtas maiņu no kapitalistiskās uz socialistisko. Tas nozīmē, ka Latvijā miermīlīgā ceļā uzvarēja socialistiskā revolūcija. Katrā gadījumā padomju armijas klātbūtne iedrošināja tos revolucionāros spēkus, iedrošināja tas arī komunistisko partiju, tā rīkoties, ja. Un ka katrā gadījumā tas sekmējas Ulmaņa režīma gāšana. Nu, un arī paša Ulmaņa uzrešanās tajā laikā. Uzstājoties ar runas, es palieku savā vietā, jūs paliekiet savā vietā. Viņš jau neaicināja ne uz kādu pretestību, ne uz kaut kādām izdarībām. Pēc būtības aicināja satiesim pakļauties visam tam, kas notiek. Nu, man ir katrā gadījumā esaties grūti no tā laika tā skatījuma esaties visu izvērtēt, bet par okupāciju to ir grūti nosaukt. Bet kam jāņem vērā ir, kad strādnieku vidū Ulmans jau tad nebija populārs. Ulmans tad nebija populārs, tāpēc, kad pirmkārt viņš bija tāds, kā, nu, kā jums saka, vai ne, tas viņa personības kults, visiem nepatika, ka viņš sev cildienai slavināja un ved, nu, un strādniekiem jau, nu, strādniekiem bija strādnieku dzīve, vai ne, tā kā viņš nebija populārs tajā laikā, un es domāju, ka tāda iespēja radās, ka var pret viņu, vai ne, tad tur viņa karātavām nesas, vai ne, bija tāds tur demonstrācijas, ka Ulmans jau karātavās ir. Nu, es nedomāju, ka nu, tā var visus piespiest, vai ne? Ja nebūtu padomju vara, tad mans litenis būtu tāds pats kā visiem citiem bezzemnieku kalpu bērniem. Jo kalpu bērns varēja būt tikai par kalpu. No sākuma par ganu un pēc tam par kalpu. Nekā savādāk tur nevarēja būt. Jo visur tā arī bija un cevišķi Latgales stūrī. Tur jau bija ļoti daudz nabadzīgu cilvēku. Tīkstuliņi kategoriski, ka nekādā gadījumā nekāda okupācija nenotika, jo viss gāja pēc tautas vēlēšanās, pēc tautas interesēm, ko cilvēki prasīja, to arī valdību tā laika veidoja. Šajā filmā mēs mēģinājam patiesi atspoguļot vienu no nozīmīgākajiem gadiem mūsu valsts vēsturē. Cerams, ka pēc filmas noskatīšanās daudziem no jums mainīsies uzskats par to, kas tad īsti notika ar Latviju 40. Gada vasarā. Jebkurā gadījumā šī filma būs laba viela pārdomām. Pārdomām par to, ka daudz no šodienas redzētā un dzirdētā plašsaziņas līdzekļos neatbilst patiesībai. Bet vēsturi nevar piemānīt. Vēsture liecina.